Labs vakars jūs mājās! Klāt piekdienas vakars, kad kā ierasts dalāmies ar pieciem iedvesmojošiem stāstiem no visas Latvijas. Šoreiz raidījumā runāsim par mākslu. Tiksimies ar tekstilu mākslinieci Lilitu Bauģi, sportadeju treneri Inu Vāveru un viņu saudzēkņiem, uzzināsim vairāk arī par kādu Aspazijas dzejas izlasi un būs vēl citi stāsti. Audzes vidusskolā no 530 audzēkņiem 164, beidzot pirmo mācību gada semestri, zemākā atzīme liecībā bija 6. Lai motivētu skolēns vēl augstākiem sasniegumiem un pateiktu paldies arī viņu vecākiem, Zvaigznes dienā tika rīkots īpašs godināšanas pasākums. 4 ģimenes, kurās skolēni visus 12 gadus nav saņēmuši zemāku novērtējumu par 6, saņēma arī īpašu balvu ar nosaukumu Audzes vidusskolas lepnums. Audzes vidusskolā ir sena tradīcija sagaidot Ziemassvētkus godināt labākos skolēnus, bet Zvaigznes dienā paldies teikt viņu vecākiem. Šajā mācību gadā noslēdzot pirmo semestri 164 Audzes vidusskolas audzēkņiem liecībās nebija zemāk vērtējumi par 6. Nu, vispār jau tradīcija ir diezgan senas saknes. Zvaigždienas pasākums notiek vairāk kā 10 gadus, bet zelta un sudraba liecības ir tikai kādus 3 gadus ieviestas. Un faktiski ir viens pasākums papildina otru. Mēs ikdienā visu laiku meklējam, kā motivēt un kā stimulēt skolēnus, kā radīt viņiem vēlmi, lai viņu sekmes būtu vēl augstākas, jo to mēs zinām, ka neviens jau 100% savu spējas neizmanto. Labas sekmes ir ne tikai skolēnu un skolotāju nopelns, tāpēc jau vairāk kā 10 gadus Zvaigznes dienā tiek godināti arī viņu vecāki. Protams, mēs strādājam ar skolēniem, kuriem tik labi neveicas. Mēs sniedzam un ieviešam dažādas atbalsta pasākumus, bet tiem skolēniem, kuri mācās uz augstām atzīmēm, lai tās būtu vēl augstākas, tad lūk, mēs, protams, pirmkārt jau sakām paldies vecākiem, jo tas ir ļoti liels ģimenes atbalsts. Bez ģimenes atbalsta bērni šādus rezultātus ļoti reti, kad sasniedz. Šogad pirmo reizi uz pasākumu aicināt arī otrklasniece Samantas Nellijas mamma. Samanta, kuru uz auci brauc no kaimiņu Saldus novada, iegūsi astoņniekus matemātikā un latviešu valodā, abos priekšmetos, kur otrajā klasē liek atzīmes. Es tomēr domāju, ka mājas jau ir tas, kas pamatu dod, bet skola arī ir liela nozīme, un mēs nevelti braucam uz šo skolu ar domu, ka tas bērnam būs labākais variants nākotnē. Audzinieku zvaigžņu dienā suminātu vecākus un bērnus ieradušās arī Suiču sievas. Viņas uzzinājušas, cik tuvu Audze atrodas Lietuvas robežai, bet arī pašas nelaiž garām iespēju sanākušajiem iemācīt ko jaunu. Apkopojot statistiku, izrādījies, ka daudzi vecāki uz šo pasākumu aicināti katru gadu, tāpēc šogad ieviest arī jauna balva – Audzes vidusskolas lepnums. Uz 32 12. Klašu audzēkņiem 4, daudz vai maz. Bet tomēr, ja mēs skatāmies, ka tas ir ilgs darbs 12 gadu garumā, un starp viņiem jau bija arī meitene, kur bija zelta liecības īpašniece. Jā, tātad šis vērtējums nav zemāks par 8 balēm. Tur bija arī meitenes, kurām vērtējums nebija zemāks par 7 balēm. Bet tomēr tas liecina, ka visu 12 gadu garumā šis mācību darbs ir vienādā augstā līmenī. Pirmo balvu Audzes vidusskolas lepnums saņēma 4 audzēkņu vecāki, kuru bērniem visus 12 mācību gadus liecībās nav bijušas zemākas atzīmes par 6.
Es nedomāju, ka es būtu tik šausmīgi lielu darbu ielikusi, tik lielu darbu tajos bērnos. Varbūt vairāk ir tā mīlestība mājās, tā starpstarpējās attiecības, ka mēs daudz runājam par to, kādai jābūt ģimenei, kādam jābūt tam cilvēkam, kas pēc tam izies sabiedrībā. Un tas varbūt arī motivē mācīties. Saucas lepnums vairāk pienāks tev vai vecākiem? Mums abiem vienādi pienāks, jo viņa mani motivē mācīties un man arī vienkārši pašam patīk mācīties. Dzīves prieks un veselība, panākumi, izturība. Dzīves prieks un veselība, panākumi, izturība, izturība. Sandra Leitāna, Andris Pāns, TV Spektrs. Pagājušais gads bija Raiņa un Aspazijas jubilejas gads. 150. Jubilejas svinības gan beigušās, bet interese par abiem dzejniekiem turpinās. Tikko Aspazijas mājā Jūrmalā ir atvērta dzejnieces izlase – latviešu un krievu valodā, kuras tulkojumu veikusi Olga Pētersone. Ir pienācis tas brīdis, kad Aspazija, kur ļoti labi pārzināja krievu literatūru, tagad krievu literatūrā būs arī ierakstīta viņa ar Olgas roku. Pēc jubilejas galvenais, kas ir palicis pāri, tas ir ieguvums mums visiem, jo noteikti katrs no tiem, kuri nav muzeja darbinieki, nav zinātnieki, nav pētnieki, nav teātra spēlētāji un teātra lūgu rakstītāji, tie visi sev pa jaunam ir atklājuši Aspaziju un droši ļoti daudz lasa, un es tiešām priecājos, ka tas ir tas svarīgākais, ka viņa nu ir izcelta nedaudz ārā no saulītē, un pats galvenais, kas būtu jādomā, lai viņa beidzot arī būtu pavisam izcelta tā no Raiņa Azotes ārā. Pirmā grāmata divās valodās, kas ir Aspazijai, ir mums šeit pat izstādē un saucās Sarkanās puķes, un otra valoda ir de Rode Blomar, tā ir latviska zviedriska. Tad šoreiz šī grāmatiņa ir latviski krieviska, un tas ir ļoti labi, ja? Jo burvīgi tas būs tiem, kuri netik labi māk latviešu valodu, labāk māk krievu valodu, viņi varēs arī salīdzināt savu zināšanas un nu, ļoti jānovērtē, tiešām ir tulkotājs darbs, jo tas ir viss sarežģītākais. 2014. Gada sākumā es runāju ar Jāni Ogu. Es piedāvoju viņam tulkot Raini, sakarā ar jubilēju. Un viņš man teica, labi, bet ar vienu norunu, ka jūs tulkosiet arī Aspāziju. Un es teicu, ja, pat nedomājot, jā vai ne. Tā ka tas bija vienkārši liktenīgi. Un kad es iztulkoju Raini, šo grāmatu mēs atveram, Raiņa grāmatu mēs atveram pagājušā gada 16. Maijā. Es tūlīt ķēros pie Aspāzijas, un es sapratu, ka man jāstrādā ļoti koncentrēti, un es vienkārši biju pazudusi no dzīves. Es strādāju ļoti daudz, un tomēr man bija tāda sajūta, ka viņa man palīdz. Rainis, protams, ir filozofs, un man bija jākļūst par filozofu. Un ar Aspāziju, nu, protams, ka viņa mani mocīja ļoti. Tas tiešām ir taisnība, viņa man mocīja daudz vairāk nekā Rainis. Un es mēģināju kontaktēties ar šiem gariem, es esmu ļoti nugurusi, es teikšu atklāti, jo kontakts ar gariem un tādiem gariem diezgan smaga lieta. Bet grūti bija, protams, gan strādājot pie Raiņa, gan strādājot pie Aspāzijas. Žurnāliste un muzikoloģe Olga Pētersone ir dziļi iepazinusi Aspazijas dzīvi un dzeju. Tulkojums novērtēts kā lielisks. Un Olga cer, ka šī dzeja kļūs tuva daudziem krievu cilvēkiem. Tulkotāji šeit viesojās pati.
lai izzinātu kaut ko vairāk par aspāziju, jo tanī mirklī, kad viņa apmeklēja mūsu māju pagājušā gada sākumā, viņa bija tuvās attiecībās ar Aini, jo tulkoja Aini uz krievu valodu, un mērķis bija tulkot aspāziju. Un es viņu paaicināju šurp ciemos arī, nu, tad, kad būs gatavs darbs. Un, nu, dzīve nolika visu pilnīgi savādākās sliedēs, un Olga ar savu tulkojumu atnāca šurp jau pirms šī grāmatiņa tika nodrukāta ar lūgumu, lai mēs pārņemam šo viņas radīto darbu un izdodam tātad šo grāmatu cilvēkiem. Mums jādara pašiem kaut ko grāmatas labā un jāstāsta cilvēkiem, jo krievu lasītāji nezin, kas viņa tāda ir. Man ir draugi Maskavā, kuri atklāja sev aspāziju un bija pirms kāda laika Maskavas žurnāla Snop atver Latvijas numuru atveršana Rīgā. Un galvenais redaktors, tāds Sergejs Nikolajevičs, viņš aicināja Čulpānu Hamatovu, slavenu aktrisi, kura lasīja aspāziju krieviski. Un man tiešām bija tāda sajūta, kā aspāziju mas kurš pazīst, ja? Ļoti maz cilvēku. Es domāju, ka tagad viņa vienkārši pati ies pie cilvēkiem un tad redzēsi. Ģimenes televīzija no Jūrmalas. Sporta dejas tas ir ne tikai nopietnis darbs, gatavojoties sacensībām, bet arī vaļas prieks, veselības uzlabošana un veids, kā attīstīt sevī pašapziņu un pārliecību par sevi. Jēkabpils apkārtnes iedzīvotājiem jau vairāk nekā 25 gadus sporta dejas māca Ina Vāvere. Viņa ar savu azartu un uzņēmību panākusi daudzu bērnu un jauniešu uzvaras dažādās sacensībās. Tādējādi attīstot pilsētā sporta deju nozari un nesot arī Jēkabpils vārdu gan Latvijā, gan ārpus valsts robežām. Sporta dejas Jēkabpilī nav iedomājumas bez Inas Vāveres, cilvēka, kas ikdienu māca bērniem un jauniešiem stāju, soļus un kustības, iedvesmojot viņus jauniem sasniegumiem. Jēkabpils sporta deju pāri Inas vadībā jau tagad ir guvuši ļoti daudz uzvaru, bet tas neļauj apstāties pie sasniegtā. Sporta dejas ir grūts darbs un nemitīgi izaicinājumi. Tādēļ Ina regulāri uz Jēkabpili aicina trenerus no Rīgas. Arī šajā treniņā Inai ir palīgs. Katrs cilvēks, kas atbrauc pie mums, viņš paskatās no sava redzes punkta savādāk jau šo pāri un iedot savādāku informāciju, jo mēs strādājam gan standartdejas, gan latīņu dejas. Mēs divās programmās bērnus trenējam. Ina stāsta, ka jau no bērnības ir iemīlējusi sporta dejas, tādēļ mērķtiecīgi darījusi visu, lai kļūtu par deju skolotāju. Tā vairāk tāda misija ir par skolotāju būt. Es atceros tādā senā pagātnē, tad es vienmēr esmu bijusi, gribējusi saistīt sevi ar dejām. Un arī bērnu dārzā es nemīlēju dziedāt, es tieši gribēju dejot visur un dejot. Laikam Dievs manī vienkārši ir ievirzījis šajā profesijā. Pašlaik Inai ir vairāk nekā 20 deju pāri, kuri regulāri pārstāv Jēkabpili gan Latvijas mēroga, gan starptautiskās sacensībās. Par pilsētas vizītkarti kļuvis ilgadējais pāris Matīs Sauzāns un Ilva Vāvere. Viņi kopā dejo jau 11 gadus un trenējas no 5 gadu vecuma. Pāris regulāri ir 6 Latvijas labāko pāru vidū. Arī šogad viņi gan standartdejās, gan Latīņamerikas dejās jauniešu grupā ierindojas 3. Vietā Latvijas mērogā. Darba daudz jāiegulda, bet treniņa atšķirība no trenera. Ja ir interesants, tad liekas, ka paiet ātri laiks. Un ir interesanti, nav grūti, bet ja garlaicīgi, tad kad tik ātrāk beigtos. Matīss atzīst, ka treniņi nav viegli, bet ieguvumi ir šo treniņu vērti. Man liekas, ka man atšķirās stāja no daudziem, kas spēlē kompišu. Vēl fiziskais labāks. Kā daudz saku mācēšu ar meitenēm ballēdējo. Par dejot prasmi sporta deju audzēkņiem nudien nav ko raizēties. Matīss nosauc veselu rindu deju, ko prot. Valsis, tango, vīnas valsis, fokstrots, kviksteps, čača, samba, džaivs, pasadoble, rumba,
salsa. Visi. Ina Vāvera skaidro, ka sporta dejas atšķiras no citām, jo tās nevien iemāca dejot un sadarboties ar partneri, bet arī attīsta pašapziņu un uzlabo veselību. Kādus man bērnu sievi deju zālē diezgan nu, tādus biklus, švaku muskulatūru. Nu, kādi mums tagad bērni? Visi sēž pie televizoriem ļoti daudz stundu. Televizori un datori. Un tas viņi ienāk un tas tājā ir redzams acu skatienā, nedrošība, arī nu, kūkumiņi, liekais svars. Regulāri treniņi deju zālē rada neticamas izmaiņas. Nedrošība pazūd, viņš ir komunikables, viņam ir pārliecība par sevi. Par to nemaz nerunāsim, kas tā uzlabojas. Viņš iemācas dejot, kas noderēs arī turpmāk dzīvē, socializējoties nu, mūsu sabiedrībā. Mēs arī piekopjam kā deju terapiju, arī slimus bērnus mēs ņemam. Ar skolilozēm, plakanā pēda, asma. Un saprotiet, ar laiku bērni ved pie ārsta un saka, kas notiek, jo tie rādītāji strauji uzlabojās. Tas arī man prieks. Sporta dejas aizrauja jau no mazotnes, un daudzi bērni jau agrā vecumā saskata šīs nodarbes ieguvumus. Es dejoju 3 gadus jau, es jau 4 gadus. Kādēļ jums patīk? Nu, nevar saprast, tāpēc, ka var izsportoties kārtīgi. Tev kāpēc patīk? Jo var labāk ir iedzīvināties ritmā. Kādēļ, jūsuprāt, būtu derīgi arī citiem bērniem dejot sporta dejas? Tāpēc, ka tas ir apmēram kā sports, uzlabo stāju un iejūtas ritmā iemāca. Mēs dejojam 4 gadus jau. Kā jums patīk? Diezgan labi. Var daudz ko iemācīties jaunas. Ko tu jau esi iemācījies? Soļus. Stāju. Jā, arī to. Man liekas, ka attīsta, nu tā kā turēt rokas, mugurkaulu. Un labāk ir dejot nekā sēdēt pie datora. Treneri Ina Vāvere māca arī cilvēkus, kuri vēlas vienkārši apgūt dejas savam priekam, bet tos, kuru mērķis ir sasniegt augstus rezultātus, gaida smags darbs ne tikai deju, bet arī sporta zālē. Ja tu gribi tikt finālā, tur vajag ne tikai dejas, tur vajag arī ļoti daudz nodarboties ar sportu, savu kustību koordināciju trenēt, vestibulāro aparātu un, protams, arī jātrenē ar savus raksturs. Lai gan darbs ir smags, Ina atzīst, ka tas viņai sagādā lielu gandarījumu. Viņa uzsver, ka ikvienu bērnu ir iespējams iemācīt dejot, un nav lielāka prieka par to, kāds pārņem, redzot savus audzēkņus ar pārliecību un smaidu uzstājumies publikas priekšā. Sandra Paigļkalna, Kārlis Bukacinskis, Vidusdaugavas televīzija. Māksla bez standartiem. Tā Lilita Bauģi sauc mākslas virzienu, kurā darbojas. Un tā ir tekstila māksla. Liepājas muzejā šobrīd apskatāma mākslinieces personāla izstāde – Parastā dzīve, kas ir Lilitas interpretācija par dzīvi no šūpuļa līdz kapam. 10 mākslas darbos ievietas gan humors, gan sentiments. Tā ir ne tikai izstāde, bet arī viņas bakalaura darbs. Lilita Bauģi tekstilmākslas pasaulē nokļuvusi netīšām un sākotnēji pat negribot, jo viņa vēlējās kļūt par modes mākslinieci. Šobrīd sieviete liktenim ir pateicīga, tekstilmāksla pavarot daudz plašākas iespējas radošajam lidojumam. Paika sen stājos modes nodaļā, gribēju kļūt par modes mākslinieci. Nē, es netiku tajā nodaļā, un tad man piedāvāja lietušajā skolā, lietušajā koledžā iestāties tekstilu mākslas nodaļā. Baigi jau negribēju sākumā gariem zobiem, bet nu, māksla gribējās mācīties, un es arī iestājos tur. Nu, tagad atskatoties, kā ir nenožēlojotie? Absolūti, nē, es priecīgi, kad es netiku pie modas māksliniekiem vai
jo tekstils tomēr paver daudz plašākas iespējas nekā mode. Lilita Bauģi šobrīd studē tekstilu mākslu maģistratūrā Latvijas Mākslas akadēmijā un aktīvi piedalās dažādās izstādēs. Liepājas muzejā apskatāms un pat aptaustāms viņas bakalaura darbs Parastā dzīve, bet darbi gan ir neparasti. Izstādē sieviete stāsta par dzīves norisēm no dzimšanas līdz miršanai. Sākot ar šo lādīti, kurā ievietotas mākslinieces personiskās atmiņas par bērnību, līdz pat pēdējai kleitai. Dzīves beigām veltīts arī šis darbs. Māksliniecē šķiet, ka arī nāve ir skaista. Bija doma taisīt izstādi par dzīvi, un tad dzīve tā skaitā iekļauj arī nāvi, jo nāve ir dzīves svinēšana, manuprāt. Nu, tad attiecīgi vajadzēja uztaisīt vienu darbu, kas ir valdīts tieši nāves procesam un nāvei kā tādai. Un tad nu, es izvēlējos izmantot spēles simbolu game over. Dzīvē mums ir viena iespēja, un cik mēs labi to dzīvi nodzīvosim, tik labi tā dzīve arī būs. Savukārt spēlē mēs varam mēģināt atkal un atkal. Nu, tad ir tā, nu, tā dzīvē tas ir vienreiz. Vienreiz un pa īstam. Jūs teicāt, ka nav kā dzīves svinēšana, daudz jau baidās no nāves, viņiem liekas tas kaut kas briesmīgs, bet kāpēc jūs tā uzskatat? Nu, tie taču ir svētki, ir nodzīvot brīnišķīgu dzīvi. Bet nu par dzīvi. Šīs lielformāta darbs tapis ilgstoši, jo Lilita Bauģa vēlreiz mācījās zīmēt kā piecgadnieks, pētot šī procesa psiholoģiskos un pedagoģiskos aspektus. Te ir divi skatījumi. Bērnības skatījums, kā uz pasauli mēs cenšamies, nu, kā mēs skatāmies bērnībā, un ka mums viss liekas milzīgi briesmīgs, kaimiņtanti briesmīga, zunds liels, koki mežā šausmīgi, ēnas briesmīgas. Nu, tad attiecīgi, tad ir augšējā kadrā, augšējais sižets ir bērnība, un apakšējais sižets jau ir, ka mēs izaugam lieli, un tad vilks vairs nav tik šausmīgs kā agrāk. Ir ļoti grūti tādā veidā zīmēt, kā zīmē bērns, jo bērns jau ir brīvs, mēs jau iemācāmies, mēs uzliekam pašu savu visādus rāmjus, un tad ir pareizi un nepareizi. Bērns, viņš vienkārši zīmē, viņš taisa lielāku mākslinieku, kā mēs lielie mākslinieki. Šajā darbā dzīves rengens apkopoti baltie mirkļi. Darbs ir ļoti personisks, jo te var atrast tuvinieku apģērba gabalus un aksesuārus, radinieces cimdus, meitiņas kleitu un citus. Šeit ir tā kā salikti dzīves baltie mirkļi. Kad mēs vākam baltā krāsā drēbītes, skāzām, skristībām, mēs uzlākam uz skolas 1. septembra balto blūzīti, visos svinīgos mirkļos uz baznīcu. Ejam ar baznīcas lakatu, kas patiešām ir baznīcas lakats un bijis manai vecvec māmiņai. Tad attiecīgi baltu apkaklīti. Arī baltas mazās bīksiņas mēs varam uzvilkt īpašās mirkļās. Lilitai Bauģei nav nepieciešami īpaši apstākļi, lai rastos iedvesmu darbiem. Mūza var atlidot jebkurā brīdī. Ejot uz tirgu, iepērkoties, skatoties, kā gaļas veikalā pārdevēja griež gaļu. Tas arī ir brīnišķīgs sižets mākslas darbam. Un arī kaut kas tāds ir tapis saistībā ar gaļas griešanu? Varbūt gluži ar gaļas griešanu, ne, bet bingo gan es gāju spēlēt, lai noskaidrotu, kas tur beigās notiek. Nosvītrotie cipari ir tādi skaitlīši, nu, tur tādi būtiski skaitļi mūsu dzīves posmas. Māksliniecei savos darbos patīk lausa stereotipus un pārkāpt noteikumus. Viņa pat savā mākslinieciskajā lidojumā tekstilu izmantojas, lai taptu animācija. Arī radošajās darbnīcās, kuras vada tekstilu māksliniece, var izmēģināt neierastas lietas, piemēram, zīmēt uz audumu ar zīmuli. Tā jau laikam ir tā mākslas būtība, vai ne? Ja, kad var izpausties. Pārkāpt noteikumus, jo ja tu dari visu, kas ir pareizi, nu tad nu, dzīve paliek garlaicīgi. Laura Drēziņa, Vīs Puķēvits, TV Kurzeme. Un arī raidījuma noslēgumā stāsts par kādu mākslinieci. Sabilniece Inna Valter ir Latvijas amatniecības kameras diplomēta meistare. Rokdarbi, adīšana, tamborēšana, izšūšana ir ne tikai viņas vaļasprieks un hobijs, bet tā ir viņas sirdslieta, aizraušanās un dzīvesveids jau no mazotnes.
Pirms sākums jau bērnībā vecāmām bija rokdarbniece. Un mamma bija rokdarbniece arī. Un tas jau ir no paudzes paudzē pārgājis. Meita arī, redziet, ir meistare, vai ne? Mazmeita ļoti labi tamborē Rīgā tagad mācās. Un tā kā tas ir no paudzes paudzē jau. Un būtībā jau man nav neviena, nu kā teikt, rokdarba izglītība, kā tāda valstiska izglītība, jā. Bet visu, ko es esmu iemācījusies, to es esmu iemācījusies no mammas, vecās mammas un laika gaitā. Nu, protams, ļoti daudz pa cimdiem dzīvparā iemācīt rukmanīte, jā. Kurzemes novadu etnogrāfiskie dūrēņi noteikti ir uzskatāmi par šejienes lielāko dārgumu un meistardarbu. Inas kundzes mērķis nav vienkārši kaut ko uzadīt, katrai lietai ir svarīgs tās stāsts. Viņa ir Latvijas un Kurzemes patriota, tāpēc arī ļoti iemīļojusi etnogrāfisko dūrēņu adīšanu. Meistara būtība ir iet uz priekšu attīstīties, iet vienmēr tālāk un neapstāties pie jau sasniegtā, piebilstina. Adot etnogrāfiskos dūrēņus, viņai ir iespēja vēlreiz īstenot un attīstīt savu meistarību. Ir milzīgs prieks, ka citiem patīk tas, ko viņa dara. Tā galvenā misija, man liekas, ir meistariem, ja? Savu amatu prasmi nodot tālāk, lai nepaliek tā kā agrāk, vai nekādreiz bija, ka tantuku, vai ne, iedomā to musturiņu. Oj, nē, es jau nemāku parādīt citam, es jau tikai pati. Un tā daudz, kas aizgājis ir, vai ne? Inai Valterei patīk aktīvs dzīvesveids. Nav tāds brīdis, kad viņa sēdētu rokas klēpī salikusi un neko nedarītu. Viņa savas zināšanas nodot tālāk vadot arī dažādu rokdarbu pulciņu Talsu novadā un Ventspilī. Bet tā kā pa daudz ir, tad es saku tētim, viss, es metu visu pie malas, man ir par daudz, es teicu, viss, es sēdēšu mājās, es vairs negribu. Dagamiņ, vai tu nosēdēsi mājās? Tad jūs domā, jā, laikam jau nenosēdēšu. un arī cilvēkiem, ja nu arī stendē, piemēram, ir kolektīvs, arī atnāk tur sievas tāds vienu otru, tāda ir tāda pensionāra visu, vai ne? Viņš tāds atnāk, tāds sadūdus, un tad mēs atkal tā hi, ha, un atkal uzvedam, un tad jau iet mājās jau tā, jā, kaut kas jādara, kaut ko jaunu vienmēr, kādu musturiņu jaunu, kaut kādu ideju jaunu, ja? Kaut kādu žurnāliņu aizstiep jaunu, tad atkal, jā, vat šito te vajadzētu, jā, un tā. Tad sasparojās, jo tas cilvēku uztur, vai ne? Ina Valtere nesusi arī Sabeles vārdu pasaulē. 2006. gadā NATO samita ietvaros kopā ar Kurzemes rokdarbniecēm uzadīti 2500 latviešu etnogrāfisko cimdu pāri no visas Latvijas. Tieši Ina bijusi Kurzemes adītāju koordinātore. Lai arī sākumā esot grūti gājis ar nepieciešamo cimdu pāru skaitu savākšanu, tomēr tas izdevies un gandarījums esot bijis ļoti liels, ieraugot visus cimdu pārus vienu vietu. Tā bija vesela bagātība. Šitiem te vai ne? Man žēl bija jādot, ja, ka viņi visi tur tiešām tādā ārkārtīgi kolosāli un tā. Tur nedrīkstēja būt neviens simts vairāk, ne mazāk, ja. Man žēl, ka toreiz Guinness rekordu grāmatai nepieteica to, ja. Tas būtu bijis kolosāli. Otrreiz tādu vairs nekad neizdarīs neko, vai ne? Nu un tā, un tagad gatavojās simtgadē, jādomā pa simtgadē, tāpēc es arī lēnām te tos Kurzemes simtiņus atdes, domāju, varbūt tas būs mans ieguldījums simtgadē, ja Kurzeme. Nu ir dažādas, ir man dažādas domas, dažādas ieceres, bet nu nevar tā runāt, ja, kad viņas būs realizētas, tad varēs runāt, vai ne, tad es jūs pateikšu. Otrkārt, ir jau jādzīvo rītdienu, nevar jau tikai šodien dzīvot, jā. Jā, es vienkārši sēžu un ādu, jā, un liek čupiņā vai kaut kur, gan jau kaut kur noderēs. Tā arī nevar, jā, ir jādzīvo ar tādu, nu, nevar, protams, man ir tik daudz gadi, kad es jau uz 10-15 gadiem nevaru plānot, jā, man jāplāno uz 2 vai 3 gadiem, jo kas zin, kā ar veselību un kā, jā. Un bet nu 2-3 gadiem uz priekšu noteikti ir jābūt. Tagad atskaits punkts ir Latvijas 100 gadi, ja? Nu tad dzīvosim tālāk, ja? Bet es jau tā vienmēr smejos, saku, man līdz 100 gadiem jānodzīvo noteikti, jo kamēr es visu dzīvi izadīšu un visu, ja? Nu tad paskatīsies pēc tam, ja? Tad es domāšu, kā tad būs tālāk, ja? Bet līdz 100 noteikti jau vēl tik daudz domu un tik daudz musturu neizadīt un viss kas un tā tālāk un tā, vai ne? Simona Antaļika, Terēza Matisona, Talsu televīzija. B
Gribētos, kaut visi mēs būtu tik apņēmības pilni darīt, nemitīgi mācīties un papildināt savas zināšanas, kā arī dalīties ar tām, kā to mudina darīt Ina Valtere. Bet ar to gan mūsu raidījums ir galā, lai jums patīkam šī nedēļas nogale. Atā!